Labi, kas te šodien tika paziņots īsos vārdos par Izī jaunumiem? Jā, pavisam vienkārši šodien Izī paziņoja par to, ka Latvijā ir kļuvis pieejams pirmais augsts izšķirtspējas HDTV kanāls. HD. Esam pirmā kompānija Latvijā, kas atnes uz šo te augsto tehnoloģiju, par ko ir neizsakāms prieks. Okay. Maza pauzīte. Es speciāli ieslēdzu jums no sākuma, lai jūs pamanītu atšķirību. Šis ir analogais televīzijas signāls. Tāpēc jūs redzat graudu, tāpēc jūs varbūt redzat saraustītas kadra kustības. Vēl pogas pieskāriens, un mēs ieraudzīsim patiešām īstu HDTV kvalitāti. Lūk, jūs esat vieni no pirmajiem, kas redz, kā izskatās tiešām īsts HDTV kanāls. Kanāla nosaukums ir VUL HD. Šobrīd Izī pieder ekskluzīvās kanāla izplatīšanas tiesības Latvijā. Šo kanālu tikai pirms mēneša, kā pirmie Baltijā, palaida arī Igaunijas telekom uzņēmums Elions. Mēs esam otrie, cik tur trūk, lai būtu pirmie, bet zinām iemeslu dēļ notika neliela nobīde. Un šobrīd joprojām mēs esam pirmie, kas Latvijā palaida šo kanālu, un vienīgie spējam tieši VUL piedāvāt saviem skatītājiem. 2006. gads, pagājušais gads, Izī ir absolūts izaugsmes gads, veiksmes gads. Pagājušā gada februārī mēs iegādājāmies kabeļoperatoru FAO. Līdz ar to ieguvām 20,000 gan kabeļtelevīzijas, gan interneta klientu. Pagājušā gada sākumā mēs arī ieviesām mobilās telefonijas priekšapmaksas karti. Mēs jau pieteicām mobilās telefonijas tirgū. Un pagājušā gada septembrī Izī iegādājās saucamo meklējumu tīklu, jeb tagad Latelekom tehnoloģiju tīklu. Mazliet pievēršoties finanses skaitļiem, lai parādītu tiešām šo te arī finansiālo izaugsmu. 2006. gada apgrozījums ir 5,5 miljonu latu. Tas ir par 30% vairāk kā 2005. gadā, kad bija 4,2 miljonu latu. Apgrozījuma pieaugums pārsvarā ir kabeļoperatoru FAO iegādes dēļ, kā arī jaunu pakalpojumu, digipaku un mobilās telefonijas ieviešanas rezultātā. Uzņēmums ir nostrādājis ar lielu peļņu. 2006. gadā mums ir 568,000 latu peļņa. Salīdzinājumam 2005. gadā tā ir 5 reizes mazāk, tas ir 122,000 latu. Un 2007. gadā mēs prognozējam vairāk kā 1 miljonu latu peļņu.